Pirmais objekts, kur mēs tagad iebraucam, tie ir mājas pumpuri. Un jāsaka, ļoti pārsteidz. Šīs mājas saimnieki ir izdarījuši milzu darbu un sakopuši brīnišķīgu Latvijas stūrīti. Un gribētos tikai varbūt piemetināt, lai šis stūrītis nepazūd bezgalīgos stādījumos, lai jūt gan tālākus skatus, gan tuvākus, bet patiesībā viss tas ir sākuma tādā stādijā, un to vēl nemaz nevar pateikt, kā tas veidosies līdz galam, bet mans ieteikums ir tikai nepārspīlēt, atstāt to brīvo izkārtojumu, kā šeit ir, ar visiem dīķiem, uzkalniem un viss. Es domāju, ka te konsultantus nevajag, viņiem ir brīnišķīgi iesākumi.